Sveiki, vēl draugi! Sestdien, Toms Skuņš un Kristis Nēlants veiksmīgi startēja Migela Indurainam vienas klasikā, lai iesildītos basketūrei un turpinājumu gatavošanos sardēm klasikām. Mani sauc Kārlis Ozols un analizēšu, kas notika Migela Indurainas sacensībās. Reljefs bija pauguriem bagāts, bet bez lielām kalniem, tieši piemērots abiem latviešu braucējiem, distance garums 203 km. Sacensību vidusdaļā kritiem piedzīvoja Toms Skuņš un par to vairāk viņš pasāstīs pats. Nobrauciens, ko mēs braucām pēdējos divos kilometros, bija tāds varbūt ne uz pašu labākā asfalta, un līdz ar to čalas priekšā nokrit, un man vairs nebija kur likties tajā brīdī. Viss kārtībā, tiku diezgan ātri atpakaļ pelotonā, tā ka ne enerģija daudz nepatērē, ne baigi asins pazaudē, tā ka tas nebija galīgi traģiski. Skuņam priekšā nokrita Movistar braucējs Henriks Mas, kurš izslīdēja pagriezienā un uzreiz izstājās. Toms atklāja, ka praktiski izpruka sveikā cauri bez skrambām pēc kritiena savos sociālajos tīklos, kā jau vienmēr uz kritienu paraudzījās caur humoru, norādot, ka centās atrast lieldienu olas. Kā redzēt, Toms Strava failā tad pirms kritiena ātrums nebija liels, apmēram 30-35 km stundā un zemes nācās pavadīt 18 sekundes. Atgriežoties pie notikumiem pelotonā, tur tempu diktēja Movistar, kas strādāja 40 gada vecā Alejandro Valverdes labā. Sacensības notika Spānijā, turklāt Movistar līdz tai dienai vēl nebija izcīnījis nevienu uzvaru šo zonu, tāpēc motivācija bija lielāka kā ierasts. Grupas priekšgalā atrodas arī Kris Nēlans, kurš vairāk pastāstīs par savu plānu, kāds bija pirms sacensībām. Plāns bija tāds, ka galvenokārt koncentrējāmies uz Ben Hermans. Viņš bija kā galvenais līderis, un es biju kā plāns B, un galvenais uzdevums bija būt aktīviem un iesaistīties visos uzbrukumos, ko mēs arī labi izdarījām, un tieši īstajā brīdī, mans komandas biedrs James Piccoli kanādiet, kad grupa vēl teiksim tā, brauca vienmērīgā tempā. Piccoli izveidoja tā kā atrā vien solo, un tajā brīdī arī sasensības tā tieši tāpat gonka arī sākās, un tad sākoja vairāk uzbrukumu, kurā trāpīja iekšā arī es un arī Ben Hermans. Es tā kā arī piedalījos, centos aizbraukt līdzi, un kad mūs noķēra, tad arī Ben Hermans pēc tam iesaistījās un viņam izdevās aizbraukt. Man neizdevās aizbraukt, pēc tam nākamais viņš uzbruka. Tāds arī bija plāns, ka mums vajag būt aktīviem un iesaistīties visos uzbrukumos. Un viņš trāpīja īstajā vietā un laikā. Viņi aizbrauc projām kaut kādu 5 cilvēku vai 4, nezinu, cik viņi tur aizbrauc. Un tā viņi tur turējās priekšā. No peltona lēzenā nobraucienā izveidojās 16 braucēja liela grupa, kurā bija gan Kris Nēlans, gan viņa komandas biedrs Bens Hermans. Atrāviens ieguva nelielu pārsvaru par peltonu. No 16 braucēja grupas veiksmīgi uzbrukumu veids Lielbritānijas čempions Bens Fifts no Viņos, kuram spēja sekot Spānijas čempions Luis Leon Sanchez no Astana komandas. Viņiem cenās pienudēs arī Nēlans, bet nesekmīgi. Pēc tam savu veiksmi izmēģina arī latviešu komandas biedrs Bens Hermans, kuram izdevās noķert līderu trio, Sanču, Swiftu un ekvadorietu Alveiro Sepedu, kurš bija iepriekšā pievienojies līderu duetam. Četrinieks sastrādājās kopā un nostabilizējās, kamēr pārējos braucējus, ieskaitot Nēlandu. Peltons ātri vien noķēra. Tuvieties finišam kritienam braucot augšu kalnā piedzīvoja Toms Skuņš, kurš arī par to vairāk pastāstīs. Pēkšņi vienā brīdī kaut kā saķērāmies par Kofidis čau un vienkārši Ričuks saķērās kopā, sabūķējās un mēs abi iebrotam grāvī. Bija apstājos un tas arī viss, tad tikai nācās nokāpt no Ričuka un atsāk braukt, kas, protams, tajā brīdī nav pats veiksmīgākais, ko tu gribi darīt, bet tāpat laikā, jā, vismaz vēl vairāk kādu nepazaudē, tā ka viss mierīgi tur vispār neskrām viņas. Tikai kurpi zolīts varbūt paskāpējus. Vispār par laimi grupu bišu nomierinājās un piebraucas diezgan veiksmīgi, bet ir diezgan liela atšķirība, vai tu piebrauc grupas aizmugurē vai grupas priekšā.
un tad, kamēr es tīku līdz, teiksim, pirmajām 15 pozīcijām, tad jau tas patērē vēl vairāk enerģijas. Skuņš no grāja izkāpa diezgan ātri un minūtes laikā noķēra peltonu, tomēr, lai to paveiktu, viņam bija aptērē daudz spēku. Lai noķēra peltonu, skuņš 63 sekundžu laikā saražoja 530 vats, jeb 7,6 vats kilogramu. Pieņemot, ka latviešu svars tobrīd bija 70 kilogramu. Uzreiz, kā skuņš noķēra peltonu, viņš centās virzīties uz priekšu, jo bija skaidrs, ka drīzumā būs uzbrukumi. Tā arī notika. Alejandro Valverde uzbruka netālu no kalna virsotnes un atrāvās no peltona. Kriss Neilands tālu neatlika un turējās ap 10. pozīciju, kamēr Tomas bija iepriekš patērējis spēks un bija nedaudz tālāk. Valverdes uzbrukumā neviens nespēja sekot, kā pēdējo no atrāviena viņš kalna virsotnē noķēra Luisu Leonu Sančesu, kurš spēcīgiem Movistar braucējiem iesēdās astē. Tikmēr Neilands atradās sekotāju grupā. Jā, sastrādāties visumā ļoti grūti, jo īsti neviens, teiksim, negribēja pat sastrādāties, tas ir viens un otrs, visi bija, protams, visiem bija manāms sagrums pēdējos kilometros, un tāpēc mums nebija īsti iespējas panākt vai ar Solverdu un Sančesu, bet pēdējos kilometros pieņemam lēmumu, kad par cik Hermans atradās diezgan ilgi priekšā, un viņš patērēja daudz spēkus tur priekšā, tad pieņemam lēmumu, kad uz finišu es tagad cīnīšos, un Benam arī sākās krampi, un jā, piebraucām pie stāvā kalna, un tad es arī, tā kā es teicu, nu, cik man bija iekšā, tik es arī varēju tur uzbraukt ātra augšā. Neilands atradās sekotā grupā, no kuras vienā no kāpniem atrāvās arī Kazahstānas čempions Aleksejs Lutsenko. Uzreiz, kā Lutsenko noķēra līderus vēl ar uzbrukumu veica Valverde, kurš nevēlējās lieku bagāžu, tīpaši divus asana braucējus. Leons Sančes viņam spēja sekot. Tomēr pēdējā kāpumā pirms finiša 2018. Gada pasaules čempions beidzot atbrīvojās arī no savu tautieša Luisa Leona Sančesa. Finišu Valverde sasniedz vienatnē, izcīnot Movistar komandai pirmos sezonas uzvaru. Migolā indurājuma braucinā tas viņam kopumā ir trešais panākums. 25. aprīlī Valverdem apritēja 41 gads. Un gada sākumā viņš arī paziņoja, ka šī viņam būs pēdējā sezona karjerā. Tomēr Riemajer var pārdomāt. Neilands finiša taisnē ievērots kopā ar skuņu komandas biedri Balki Mollemu un Spāņiem Jesusu Eradu un Omaru Fraili. Neilands ir ieņēmis certo pozīciju un savu sprintu nesāka pāragri un pēdējos 50 metrus apsaidz konkurents izcīnot 6. Vietu un vairāk par sprintu viņš arī pats pastāstīs. Es jau pirms tam biju novērojis, ka tas sprints ir ļoti ātrs. Jo iznākot no pēdējā, praktiski to pēdējo līkumu, kas ir, mēs jau to jau paņemam ļoti lielā ātrumā, un tāpēc tas sprints uzreiz sanāk ļoti ātrs, un es ieņēmu trešo pozīciju, bet man līkumā jau aizstrēja garām Balke, par ko es īstenībā nedaudz pārsteigts par to, ka viņš tik ātri jau vēlās, jau no līkuma to visu to sprints sākt, bet es viņam ļauju paiet garām. Tajā momentā bija ceturtais ritenis no tās grupiņas, un beigās man izdevās viņus apsteigt un būt ātrāk. Saki, bezmazēja, ka Balka sāka pāragri savu sprintu. Jā, ir iespējams, jo viņš tiešām, viņš kad uzsāka sprintiņam, es tajā brīdī ilgumēju, kad es nebiju gaidījis, ka viņš ir tikās no paša sākuma. Varbūt, ja viņš būtu pagaidījis bišķi ilgāk 100 metrus, tad varbūt viņš būtu bijis ātrākais. Skuņš pat ar visu kritienu finišēja 17. Vietā, un viņš atzina, ka bija patīkami pārsteigts. Šundaļ abi latviešu braucēji startē basku tūrē. Pēc rezultātiem Migela Indurain klasikā un basku tūras pirmajā posmā solo braucienā skatu dzīve ir diezgan gaiši. Neilands finišēja individuālajā braucienā 23. Vietā, Skuņš bija 50. Vietā, turklāt ātrākais no komandas. Basku tūrā bija izmantot, lai sagatavotos Ardēnu klasikā, un cerams, ka tuvākajās nedēļās būs arī kāds pārsteigums no viņiem. Paldies, ka noskatījāties video, ja patika, abonē kanālu, iespējams, ja spējuši pārvarēt slinkumu šundaļu, būs arī atskatus Romāna Vainšēna izcilo sniegumu Parīzes Rubē pirms 20 gadiem. Piemēram, šo video samontēju basku tūras otrā posma laikā tieši pirms finiša arī paspēju to izdarīt, un novēlu veselību ar Iemīlam.